Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 115. psalma 16. pants. Debesis ir Kunga debesis, bet zemi viņš nodevis cilvēku dēliem. Debes Tēvs, ko nozīmē šī senā liecība, ka debesis ir Tavas debesis, bet zemi Tu esi nodevis mums cilvēkiem? Jā, kādēļ Jēzus savā īpašajā lūkšanā uzrunā Tevi ar vārdiem mūsu Tēvs debesīs? Vai tas nozīmē, ka Tu tiešām mājo debesīs virs mūsu galvām? Mēs pavisam noteikti varam iedomāties, ka tā tevi uztvēra un izprata senais cilvēks, kurš vēl nebija iemācījies pacelties debesīs, kurš varēja uzrāpties visgarākajā kokā vai uzkāpt visaugstākajā kalnā, taču debesis ar vien bija virs viņa, tālas un neaizsniedzamas. Debesis vienmēr ir bijis kaut kas noslēpumains, neizprotams, mājvieta dažādiem spēkiem un stihijām. No turienes, no debesīm, līst lietus un sniegs. Tur veidojas negaisa mākoņi un dzimst vētras. Pa debesīm savu ritējumu veic saule, mēnesis un zvaigznes. Lai kas notiktu uz zemes, lai kas notiktu ar mums, debesis tiešām ir vienmēr virs mums, pāri mums. Ja arī ir kāda vieta, kur Tu, Dievs, varētu mājot, jā, tad senā cilvēka izpratnē tāda varēja būt tikai viena – debesis. Varētu apgalvot, ka sākotnēji cilvēks pārāk maz saprata, kā darbojas šī pasaule. Viņam bija daudz iespēju līdz ar to fantazēt un visu, ko izdomāt. Tajā skaitā iedomāties, ka Tu, Kungs, mājo debesīs. Bet varbūt ir gluži otrādi. Varbūt cilvēks jau no pašiem pirmsākumiem bija sevi pašu tik labi iepazinis, ka skaidri apzinājās, mēs tā spējam visu sabojāt, salaust, ārdīt un iznīcināt, ka zeme nu nekādi nevar būt tavs mājoklis. Debesis ir pārāks par zemi ne tikai augstuma un neaizsniedzamības ziņā, bet arī saturiskā nozīmē. Labajam mājvieta ir tur, kur mēs cilvēki tam nespējam tikt klāt, jo mēs pamanāmies visu sabojāt. Mēs jau esam piedzīvojuši, ka labais parādās mūsu vidū kā brīnums. Kad notiek kaut kas pa īstam labs, mēs teju vai instinktīvi sajūtam, tas nav no mums pašiem. Jā, debes Tēvs, tā ir Tava klātbūtne, Tava svētība, ko tādos brīžos varam piedzīvot un baudīt. Un tomēr Tu vienmēr esi vēlējies mums atklāt kādu lielāku patiesību, to patiesību, kuru pasaule ieraudzīja Jēzu Kristu, to, kuru mēs krietni vēlāk atklājām arī fizikālā nozīmē. Debesis sākas šeit, uz zemes. Piemēram, fiziskā ziņā debesis nav nekas cits kā gaiss, ko elpojam, kā atmosfēra, kas uz augšu raugoties vienkārši iekrāsojas zilā krāsā. Līdz ar to varētu sacīt, staigājot pa zemes virsu, mēs vienlaikus dzīvojam arī debesīs. Un Kristus
ir atklājis to pašu. Debesis, tava mājvieta, tava klātbūtne, kungs, sākas mūsos pašos, mūsu iekšējā izjūtā, attieksmē, attiecībās. Ir noteikta veida pieredze, kas dara iespējamu to visu apzināties. Mīlestības pieredze. Tieši to jau nojaut arī daudzi citi vecās derības autori, kad lēnām un pamazām uzdrošinājās liecināt, ka tava klātbūtne patiesībā piepilda gan debesis, gan zemi, ka no tavas klātbūtnes nav iespējams aizbēgt vai izvairīties, jo tu, kungs, visu esi radījis ar mīlošu attieksmi, un ar tādu tu arī uzlūko visus ļaudis. Tādēļ mēs lūdzam palīdz mums šajā dienā, kādā brīdī palūkoties debesīs, bet tikai lai mēs saprastu, ka tās sākas šeit, mūsu ikdienā. Mēs lūdzam, lai arī šī jaunā diena lēnām pamazām top un izvēršas par mīlestības pieredzi mūsos visos. Tu, kungs, aizvien esi mūsu debes tēvs, lai atgādinātu, ka mīlestība šajā pasaulē ir iespējama un ka tā ir kaut kas vairāk un lielāks par mums pašiem. Tu esi mūsu debes tēvs, lai mums vienmēr būtu uz ko tiekties, kādi augstāki ideāli, pēc kuriem ilgoties un raudzīties. Mūsu tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.